runa, kas šobrīd tagad tiešām ir sācies, vajadzētu budžetu pieņemt, un tagad, kad budžets ir pieņemts, tagad šis ir žurka skrējiens arī ir sācies. Daudziem no šeit klātesošiem, es domāju, Pabrika kungam ir daudz lielāka pieredze, vai nekādā veidā tiek migrēts no vienas partijas uz otru partiju. Kārlis noteikti to vērojas, un viņam ir labs skatījums, analītisks prāts uz to. Un nav nekad bijis nevienā partijā. Tas ir ļoti labi. Un cer, ka nebūs. Mēs nu pat runājam, ka cilvēkiem jāstājas partijā. Runa ir par to, ka... Nē, bet šeit jau ir cita lieta. Viņi jau nestājas partijā, viņi frakcijā pieslēnās. Ko nozīmē, lai cilvēki saprast, ko nozīmē, ka tu esi partijā, un ko nozīmē, ka tu esi frakcijā? Viņam ir tāds, nezinu, veikals pūlīts, vai ne, kurš nav partijā. Viņš nav jūsu partijā, vai ne? Vienotīgi. Viņš nav. Nav, bet frakcijā viņš sēž. Tātad mašīna viņam ir pieejama, ja viņam vajag. Viņš kā dzērumā brauc, viņam nav vairs tiesības, manuprāt. Tad mašīna viņam pieņemsim ir iespējama. Viņš var, teiksim, savākt kaut kādas ar deputātu jautājumiem attiecīgos parakstus un tā tālāk. Cilvēkam, kurš nav frakcijā, manā gadījumā, es esmu viens ārpus frakcijām pārstāvošs deputāts. Man šīs te visas vērtības nav. Man viņas nav tie bonusi saucamie. Man nekur nevedīs, man pašam ir kaut kur jābrauc un tā tālāk. Viss ir kārtībā, fine, nav problēma. Mm-hmm. Bet frakcija dod kaut kādu veidu pienoto vērtību, bet tev vajag kaut kādā veidā kaut kādu deputātu atbalstu, 5, kas ir pārsvarā vienmēr, tad tu vari no tās frakcijas dabūt šos te parakstus. Tāpēc arī tāds emigrants, reemigrējošais Smiltēns, vai ne? Viņš man nedēļu pasēdēja blakus. Nedēļu izturēja un pārslējās uz LRA. Tāpēc, ka tur ir tā frakcija. Šitie te divi tagad no NSL stājās ārā un iestājās tajā LRA tajā pašā frakcijā. Nu, lai tur viņiem vieglas smiltis, teikšu tā. Tas, kas vēl, tas ir tikai sākums. Tas ir tikai sākums, kas tagad būs. Vēl. Tas būs, tas ir, šis pat nav maziņa gaismiņa. Te vēl prožektors nav ieslēgts. Mums vēl paliek NSL frakcijā, kas tur paliksies viena pati sudrē, bet tagad jau viņiem nav pilns sastāvs, viņi vairs nevar nevienu deputātu jautājumu. Ko viņiem atradīs? Mēs tieši runājam par tur, cilvēku iesaist. Tur sēdēs sudrē viena pati. Jā. Tavs balots noteikti būs prom, Mežetskis jau uz ZZS pārstāvē Jūrmalā, vai ne? Nu tā bija. Tad bet kas tur paliek? Paliek šitas Meija, pareizi. Tas vispār mūtu nav atvērs 3 gadu laikā. Viņš pārstāv stāvēja okay, šito te Kalvīšu priekšlikumu par to, par Latvijas gāzi, kas tur bija. Gāzturu, jā. Jo viņam bija kāds uzrakstīts, bet viņš nesaprata, ko viņš pārstāv. Mm. Tāds žeks tur vēl paliek.